Re, viss ēters ir te! Un valdības ārkārtas sēde, kurā tika apstiprināti jauni ierobežojumi COVID-19 izplatības samazināšanai, vakar beidzās tikai stundu pirms pusnakts. Valsts kancelejas direktors Jānis Cickolskis šodien skaidroja valdības pieņemtos lēmumus, uzsverot, ka šis ir pēdējais brīdis, kad varam ierobežot vīrusu un spēt nodrošināt arī citus veselības aprūpes pakalpojumus. Ciņai ar COVID-19 tik vienam cilvēkam un visai sabiedrībai kopā jāievēro trīs galvenie principi, uzsver valsts kancelejas direktors, proti nepulcēties, distancēties citam no cita, sargāt sevi un pārējos. Pie vismazākajiem slimības simptomiem palikt mājās un novērot veselību, kā arī stingri izvērtēt visus riskus. Un tas nozīmē, ka arī Ziemassvētki jāsien tikai tuvākajā ģimenes lokā, neciemojoties pie vecvecākiem, ja vien nedzīvojot ar viņiem kopā ikdienā. Mēs aicinām pirmkārt svinēt Ziemassvētku savā tuvākajā ģimenes lokā, saviem tojiem un mīļajiem, mūsu vecvecākiem un citām personām sūtīt sirsnīgas sveicienus, uzmundrinājumu šajā laikā, lai mēs visi varētu sagaidīt kopā šos svētkus, kas nākošgad būs nevien vien, pēc tam jau, kad mēs būsim šo vīrusu uzvarējuši. Saslimstības līkne joprojām ir augšupejoša, tāpēc turpmāk visās iekštelpās būs jālieto sejas maskas, tiks ierobežots veikaldarba laiks un pastiprināt kontroli uz valsts robežām.